Re, viss ēters ir te! Nospēlēti 100 koncerti un saglabāti nezūdoša vecgada aizvadīšanas tradīcija. Izdziedāt leģendas Franka Sinatras populārās melodijas vēl šogad, 31. decembrī, 12 stundas pirms pusnakts. Ja tāds ir iecerēts Jelgavas Big Band un dziedātāja Daumanta Kalniņa koncerts mūzikas namā Daila. Ar mūziķiem tikās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Kad pirms 7 gadiem Jelgavas Big Band vadītājs Raitis Ašmans un dziedātājs Daumants Kalniņš mūzikas namā Daila atnāca uz pirmo mēģinājumu, viņš pat nenojauta, ka piedzīvos 100 koncertus. Klausītāju acu skati būs tu skatavē, un viņi dungos līdz Sinatras populārajām melodijām. Pārsvarā vārdi ir par ko gan citu, par mīlestību pamatā. Nu, ir, protams, arī jāpar, ir kaut kādi veltījumi pilsētai, New Yorkai piemēram un tā, bet jā, pārsvarā tas ir tādas liriskas atkāpes. Viņš ļoti mīlē žurnālists, protams, pēdiņās. Viņam nepatīkās, ka viņa saistīja ar to mafiju, kā mēs sākām, jā. Ne viss viņam gludi gāja. Viņš bija ļoti prasīgs pret sevi, pret citiem, pret muziķiem. Ir viena dziesma, ko viņš 32 trekus taisīja, lai vispār pieņemtu. Dziedātāja Daumanta Kalniņa tās līdz sīkākai detaļai sasaucas ar leģendārā Franka Sinatra stilu. Elegantais uzvalks un platmali tik neierasti šodien. Arī Sinatra ar saviem klausītājiem sarunājās. Tā ir tā viņa personība, kas varbūt pat iet pār tam melodijām, jo melodijas jau dziedāja ļoti daudz dziedātāji, bet nu, tā viņa personība un tas veids, kā viņš to darīja, es domāju, palicis no acīm redzot visspilgtāk cilvēkiem atmiņā un arī veido kaut kādu tādu noskaņu par to pagājušo gadsimtu, ko mēs arī šeit patiesībā mūzikas namā Daila mazliet mēģinam iedzīvināt to, kā man šķiet to mazliet nesteidzīgo un rāmāko pagājušā gadsimta vidus tādu sajūtu. Jelgavas Big Band atraisītais spēles stils arī ir gluži kā Sinatras laikos. Mūzikas partitūrā saglabāta meistara laika originalitāte. Tik pēdējos gados klāt nākušas Ziemassvētku laika melodijas. Ir ļoti labi aranžējumi saglabājušos ar tiem laikiem. Protams, kad mēs cenšamies iziet tīri no muzikālā materiāla, jā, jo daudz aranžējumi ir tieši 60. un 70. gados veikti. Jā, tā kā, tas dotu autentiskumu. Mēs neesam nekur pārveidojuši. Leģendārā dziedātāja Franka Sinatra Ziemassvētku repertoārs jau tradicionāli skanēs 31. decembrī 12. dienā mūzikas namā Daila. Muzikantiem arī gribās to svētku sajūtu saprast. Un ja tas decembris ir vairāk ar koncertiem piepildīts, tad šī tā reize, kad mēs zinām, nu, vēl vienu, un tad būs brīvs vakars. Es vēlētos, lai miers uz zemes un cilvēkiem labs prāts. Es ceru, ka mēs šajos koncertos arī šajā gada nogalē to šeit mazajā Dailas namiņā iesēsim un šo sajūtu es gribētu, lai cilvēki paņem līdzi, visi būtu spēcīgi savā garā un ticībā. Laimīgi jauno gadu vēlot, Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas Televīzija.